Parlamentārietis un līdzinējais apvienotā saraksta pārstāvis Igors Rajevs kļūs par neatkarīgo deputātu un turpinās darboties kā iekšlietu ministrijas parlamentārais sekretārs. Iekšlietu ministra uzdevumā Rajevs turpinās vadīt civilās aizsardzības darba grupu, bet Saeimā viņš turpinās darbu kā neatkarīgais deputāts. Apvienotā saraksta frakcijas pamešana Rajevs pamato ar to, ka pārāk bieži savā viedoklī ir palicis mazākumā. Un te arī jāteic, mēs šobrīd šo tematu turpināsim. Jā, kāds uz to skatījums ir apvienotā saraksta frakcijas vadītājam Edgaram Tavaram? Esam sazvanījušies. Labrīt. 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 Sakiet, apvienotā saraksta rindas Saeimā tagad drusku samazinās. Vai šo soli jūs arī bijāt prognozējuši, varējāt prognozēt par Rajevu kungu rīcību? Nu, tas, ko es noteikti varu pateikt, kad ņemot vērā to mobilizāciju arī politikā, kas notika pēc 24. februāra, samērā strauji, un jāatzīst, ka ir gan neiespējami, nu, pulcējot arī šādu plaštai skaitā nu, dažādu nozaru, profesionāļu cilvēku kopumu, pārliecināties par katra viena cilvēku motivāciju. Nu, kāda būs katram izvēle, kad būs jāizdara starp šo personisko labumu un ilgtermiņu vērtībām un aicinājumu. Un attiecībā par Igoru Rajevu jāatzīst, ka mēs esam kļūdījušies. Sakiet, lūdzu, vai un kā tas ietekmēs Saeimas frakcijas tālāko darbu? Tas nozīmē to, ka apvienotā saraksta Saeimas frakcija 14. Saeimā turpina darbu 14 Saeimas deputātu sastāvā. Nu, attiecīgi, ņemot vairāk, ka šajā brīdī jūs atrodaties opozīcijā, es secinu, ka balsu skaits kaut kādu lēmumu pieņemšanai, kas koalīcijas gadījumā, kā mēs zinām, ar tādu šauru pārsvaru ir būtisks, daudz praktiski nemaina. Vai tā? Jā, nu, es netaisītu to traģēdiju nekad. Vienmēr jāapzinās, un, ka pieņemot šādu lēmumu doties opozīcijā, ko mēs pieņemam visi 15 frakcijas deputāti, tai skaitā Rajevs kungs. Mēs atsakamies no amatiem, atsakamies no labi apmaksātām vietām, atsakamies no ļoti daudz cilvēku palīdzības. Cilvēki arī to pieņem birojos, Saeimas priekšsēdētāji birojos, ministra birojos un tam līdzīgi. Tāpēc, ka mums kāda vērtība, vektors ir vērtības skala šajā gadījumā par doto solījumu izpildu vēlētājiem un par acīm redzam šīm politiskā tirgus elementa jaunas koalīcijas darbība, tas nav mūsu vērtību tādā rāmī nekādā gadījumā ietverams. Mēs nolēmām iet opozīciju, atteikties no tā visa. Nu, un paiet kāds laiks, un kāds tomēr saprot, ka no tie, tā alga, tā skaitā, un tas, un, ka viņš varbūt tam nav gatavs bijis. Un, ko, nu, politika vienmēr ir par varu un par lēmumu īstenošanu un par kaut kādas politikas jā, realizāciju. Jā, nu, apvienotās saraksta principos tas neietilps. Mēs nevaram ielīst katru vienu cilvēku prātā. Jā, bet es vienkārši tajā virzienā, jā. Vai jūs jūtat, ka pārējie, kā es teicu, 14 deputātu kodols ir stabils un nevar sakot kā cits solis, piemēram, vai individuālā motivācija? Nē, nevar. Cieti nevar, jā? Nē, nevar. Šobrīd es to varu pateikt jums cieti. Jā, vēl kāds jautājums, vai apvienotā saraksta līdzinējā veselības ministra Līga Mendelsone turpinās kādu sadarbību ar apvienoto sarakstu kopumā? Mums ar Līgu Mendelsoni ir ļoti normāls attiecības, un mēs redzēju šo negadījumu kā Mendelsons kundze, un saprotu viņas motivāciju, zinot to, ka viņa bija bezpartijiskā profesionāla, kur bija uzaicināta uz šo valdības laiku. Faktiski viņas darba līgums bija beidzies, ja tā mēs varētu izteikt attiecībā pār veselības nozares vadīšanu kā veselības ministrei. Un mums ar Mendelsons kundze ir labs kontakts, mēs uzturam regulāri šo mūsu sadarbību. Mēs zinām to, ko vienotība bija solījusi par nozars finansējumu, ka varēs turpināt iesākt tos darbus. Mendelsons kundze saproto to, ka nekas no solītā netiek izpildīts, viņa izlēma tomēr nesasmērēties jauno vienotību. Nu, tāds ir gan skaļš teksts arī no jūsu puses. Nu, reāls teksts, man vienkārši šīs, es atvainojos, bet šī nemitīgi aicinājumi citu politisko spēku pārstāvjus politiski uzpirkt, es personīgi to saucu politisku uzpirkšanu publisko resursu līdzekļiem, piedāvojot viņiem amats labu apmaksātās algās, es to saucu politisko korupciju. Jā, iespējams, tā nav korupcija krimināla procesa kontekstā, bet morālā korupcija tā ir visnotaļ noteikti, un es to saskaros katru dienu, un man no visiem pārējiem 14 deputātiem absolūti lielākā daļa, kur ir kaut kādā veidā tiešāk vai netiešāk uzrunājuši, par to ir informējuši. Jā, mēs redzam, kāds noplīst, kādam šis kārdinājums liekas pārāk liels.
Jā, nu jūs sacījāt iepriekš par šīm individuālajām motivācijām, kas loģiski, ko jūs nevarat visu pārvaldīt, tai pašā laikā par pārējiem 14 frakcijas deputātiem cieti sakāt, ka esat pārliecināts, ka nekas tāds nevarētu sakot kā Rajevu kungs līdzīgi. Tad es saprotu, pa jauno vienotību tā skarbi izsakoties, jūs demarķējat, varbūt līdz šim vēl skaļi nepieteiktu kādu sarkano līniju par turpmāko sadarbību ar jaunu. Es jums varu pateikt, ka dzīve ir apaļa un politikā vēl jau vairāk tā kā iet pa spirāli. Un dodas devējiem atdodas. Es visiem vēlu veselību. Es nevēlu veiksmi, varbūt visiem. Es vēlu visiem veselību. Tas ir galvenais mūsdienās. Un dažreiz arī ir vērts padomāt katram arī par savu, par apkārtējo, par valsti un kopumā par visu sabiedrības veselību. Mēs pārāk aizraujamies ar kādām politiskajām cīņām, kurš te kuru pārvilina. Nu, tas viss īstenībā ir otršķirīgs jautājums. Ja kāds ir lēns pārvilināšanai, viņš tāpat tiks pārvilināts ar vieglu kārdinājumu. Es par to nestraucos. Mums vakardien bija pilnīgi ļoti nopietni. Vismā šīs visas dienas mums jau apvienotiem sarakstam sērdiena. Mēs zaudējām ļoti tuvu Saeimas frakcijas kolēģi Dekšnikungu un līdzjūtību viņa ģimenei. Un es domāju, ka šis ir brīdis, kad mēs nekad nezinām, kā katram dzīve iegrozīsies. Un mēs satraucamies citreiz par kādiem pārbeidzējiem, par cilvēkiem, kuriem morālā stāja ir savādāk. Tas viss ir pilnīgi otršķirīgs jautājums. Es par apvienotās sarakstu pārējiem mūsu frakcijas kolēģiem esmu pārliecināts. Viens ir aizgājis. Es viņam vēlu veselību, nevēlu veiksmi un strādājam tālāk. Mums ir šis pārbaudījums, kas tuvojas visai valstī, gan šajā rudenī, gan ziemā, gan cenu inflācija ar cilvēku labklājības līmeņu celšanu. Un ir ļoti daudz dažādiem jautājumiem. Mums jārisina. Mēs strādājam opozīcijā. Un opozīcija arī mums ir instrumenti. Apvienotais saraksts ar 14 Saeimas deputātu un frakcija ir lielāka opozīcijas frakcija parlamentā. Un tā arī ir zinām atbildība. Nu, protams, mums, par atbildību gan par šīm iniciatīvām noteikti citu reizi arī runāsim. Paldies, Tavur kungs, paldies par atrasto laiku.